Re, viss ēters ir te! Vītola fonds kopā ar Latvijas pretvēža zāļu ražotāju Rikviru pilotprojektā parakstījuši līgumu par stipendiju piešķiršanu centīgiem, talantīgiem, maznodrošinātiem Latgales novada vidusskolēniem. Pirmā skola Latgalē, kurā tiks piešķirts stipendijas, ir Rēzeknes novada Dricānu vidusskola. Mācību iestāde un skolēni par šo ziņu ir ļoti priecīgi. Tie, kuri tiks atbalstīti, stipendiju varēs ieguldīt savai turpmākai izglītībai, krāt naudu augstskolai vai kādām papildu mācībām un par šo notikumu Latgales kolēģi. Dricānu vidusskolā valda patīkams satraukums. Šobrīd vēl nav zināms, kuri saņems ikmēneša stipendijas. Skolā izvirzīti no 9. Līdz 12. Klasē 15 labākie, centīgākie un aktīvākie skolēni. Par katru no viņiem skolotāji jau aizsūtījuši Vītola fondam rekomendācijas un paši skolēni uzrakstījuši motivācijas vēstuli, kāpēc viņiem būtu nepieciešams finansiāls atbalsts. Laukos skolēniem šis atbalsts ir ļoti, ļoti nepieciešams, un tas arī motivēs skolēnus mācīties vēl labāk, ja, jo noteikumi paredz, kā stipendiju var saņemt tie skolēni, kur vidēja atzīme ir 7,5 un uz augšu. Lai gan skolā izvirzīti 15 labākie skolēni, stipendiju saņems 3. Tie, kuri būs šie jaunieši mācību iestādē, zinās 28. Janvārī. Izvirzītie jaunieši atzīst, ka stipendija noderētu ikvienam turpmākajām mācībām. Es pēdējos gados tad krāju naudu tā kā augstskolā, jo, nu kā zinām, kad mācības nav lēts prieks, un es domāju, ka tā nav tiks ieguldīt tālākā mācībā. Labu iespēju turpināt mācīties un vairāk. Vairāk sāk domāt par to, kas interesē un kas ir vajadzīgs. Skolēni, kuri mācās labi, atzīst, ka tas tiek darīts viņu pašu nākotnē. Tāpēc pat, ja stipendija netiks saņemta, viņu motivāciju mācīties tas nemazinās. Es to daru nevis priekš stipendijas, bet priekš sevis pašas, jo tās atzīmes jau nav tas galvenais, kas pierāda mūsu zināšanas. Galvenais ir, ko mēs paši zinām un mūsu spējas. Dricānu skolēni stipendiju saņems šajā mācību gadā no janvāra līdz maijam. Tās apjoms būs 75 eiro mēnesī. Izvēle, kuri jaunieši saņems finansiālu atbalstu, noteiks nevien viņu sekmju līmenis, bet rūpīgi tiks izvērtēta skolēnu ģimenes sociālā situācija, lai atbalstu saņemtu centīgi un motivētu skolēni, kuriem finanšu izglītībai trūkst. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.